Pēc Finanšu ministrijas aplēsēm, Igauņu akcijas samazinājums varētu mūsu budžetam izmaksāt līdz pat 100 miljoniem. Tas ir milzu ropas. Tā ir mantot nodokļu politiku. Mums ir bijuši liela atšķirība ar Igauņiem. Mūsu politika bijusi pakāpeniski pacelt savu akcijas nodokli. Igauņi pēkšņi 25% bez brīdinājuma, bez sarunām samazina. Mums faktiski nekas cits neatliek, kā atbildēt, atgriezties pie janvāra akcīzes likmēm. No mūsu valsts viedokļa raugoties ir skaidra, ka šī te pārobeža alkohola tirdzniecība, nu tas biznes, kas ir izaudzis, tas jau nav ilgspējīgs. Un mūsu mērķis nav veidoties par lēto alkoholu valsti, kur tagad brauks. Tas ir gadījumu biznes, kas ir izveidojies, tā grūtība ir ar straujumu. Paceļot akcijas divu gadu laikā, tas biznes lēnām izsīktu un arī nebūtu mums problēma bezdarba un tā tālāk. Pēkšņi griežot nost, no tas ir ne tikai valsts budžetam problēma, bet arī tā veidojas par sociālu Tad problēmu. Tas mērķis būtu vienoties, kā mēs varam abu valsts nu, šo akcijas likmi izlīdzināt ar minimālām sāpēm. Tas, ko viņi šobrīd dara, nu, parasti kaimiņi viens otram tā nedara. Nu, tieši iegriež, un tas ir mūsu valsts budžetam. Un, ja es tā padomāju, mēs cenšamies tagad nu, salikt nākamo gadu, trīs gadu budžetu, 100 miljonu eiro ropas. Tas ir vairāk nekā mēs ieguldījām veselības nu, mediķa algās šogad. Tā ir milza summa mums. Un nav jau runa, te jums iet tās bildes par alkoholu, ir runa par mūsu valsts budžetu un kādā veidā divas kaimiņu valsts var normalizēt, nu, teiksim, šīs likmes, lai plānu veidā mēs varētu virzīties uz priekšu.